Kaujas Krievijas Kurskas apgabalā turpinās, tur izsludināts ārkārtas stāvoklis. ASV bazētā kara izpētes institūta eksperti apstiprinājuši Ukrainas kara spēka virzību Kurskas apgabalā līdz pat 10 km dziļumā no abu valstu robežas. Līdz šim apstiprinātie uzbrukuma apmēri un geogrāfiskā atrašanās vieta, Kurskas apgabalā liecina, ka Ukrainas kara spēks ir izlauzies cauri vismaz divām Krievijas aizsardzības līnijām. Divās vietās apstiprināta arī Krievijas karavīru padošanās gūstā. Tāpat vairāki avoti ziņo, ka Ukrainas spēki sagrābuši Sudžas kontrolpunktu un gāzes sadales staciju. Ukrainas prezidenta biroja vadītāja padomnieks Mihailo Podoļaks kļuvis par pirmo Ukrainas amatpersonu, kur komentējis notikumus. Krievijā, toskait Belgorodas un Kurskas apgabalā, tiek iznīcināts ierastais dzīves formāts, paziņojumā savā Telegram kanālā norādīja Podoļaks. Bet Ukrainas prezidents vakar pauda, ir svarīgi turpināt iznīcināt ienaidnieku. Jo lielāks spiediens tiks izdarīts uz Krieviju, uz agresoru, kas atnesa karu Ukrainai, jo tuvāk būs miers. Ukrainas sabiedrotie par situāciju nav izteikušies plaši, taču ar vienu atbalsta tās centienus aizstāvēties pret agresoru. ASV valsts departaments uzsvēris, ka lēmumi par to, kā veikt savas militārās operācijas, ir Ukrainas ziņā. Esmu redzējis Krievijas valdības paziņojumus, tie ir nedaudz absurdi. Viņi to sauc par provokāciju, ņemot vērā, ka Krievija pati pārkāpj Ukrainas teritoriālo integritāti un suverenitāti. Uzskatām, ka Ukraina cīnās leģitīmā aizsardzības karā pret nelikumīgu agresiju, un šo likumīgo tiesību ietvaros sevi aizstāvēt, Ukraina ir tiesīga sist ienaidniekam visur, kur tā uzskata par nepieciešamu, gan savā, gan ienaidnieka teritorijā. Krievijas militārie blogeri situāciju, Kurskas apgabalā ir raksturojuši kā sarežģītu, arī dzen sūdzoties par sakaru traucējumiem. Paola Koškina, Latvijas televīzija.